kuras elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs, tīrākas elpas mums nebūs un nav. Labvakar, dārgie skatītāji, kā allaž trešdienas vakarā, pulksten 9:00, mēs tiekamies dzīvajās sarunās Brīvības studijā. Mani sauc Kaspars Pudniks, un joprojām šajā jautājumā nekas nav mainījies. Man par to prieks, un es domāju, jums arī. Šodien pie manis ciemos ir četru bērnu tēvs, uzņēmējs, brīnišķīgs dators, speciālists, ja kādam ir nepieciešams kaut ko saremontēt, sataisīt un ielikt kādas programmas, droši varat vērsties pie šī cilvēka. Nevilkšu garumā. Valdis Līcis. Labvakar! Labs vakars! Prieks tevi redzēt. Diezgan ilgi gribēju tev sarunāt uz sarunu, jo zinu tavus uzskatus par ģimeni, par cilvēku attiecībām, kas mazliet, vai pat teikt, ļoti spēcīgi atšķirās no tā, kā mēs esam pieraduši dzīvot. Bet, lai skatītāji mazliet vairāk uzzinātu, kas tu esi, no kurienes tu nāc, man tev, kā jau es bieži viesiem jautāju, pastāsti mazliet, kur tu audz, kur tu mācies, un kā tu dzīvē nokļūsti līdz Brīvības studijai? Nu jā. Dzimis Saldu, pateicoties savai vecmāmiņai, kā saka, viņa slimnīcā strādā, viņa medicis. Uzaugas Dobelē. Tur es mācījos Dobeles pirmajā vidusskolā, pēc tam paša spēkiem vēlāk nekā nu, tā kā normālā režīmā paredzēts iestājos ģimnāzijā, pabeidzu fizikas un matemātikas zinātņu novirzienu, tad aizgāju mācīties uz RTU, kamēr vēl naivi ticēju tam, ka tam būs tāda liela jēga un es tagad kaut ko no tā iegūšu. Un pēc pirmā kursa sapratu to, ka jāiet pie džekiem, kas tiešām zina, kā tās lietas dara, nevis lasu no 86. Gada grāmatas. Un tad sāku, kā saka, savu karjeru soli pa solim, sanāca arī tik līdz draugiem LV pastrādāt projektā. Un pat e-parakstā esmu strādājis. Tu mazliet pātru, manuprāt, skrieni. Es gribu mazliet vairāk pavilkt no tevis ar informāciju par bērnību Dobele. Aha. Nu, gadi 4, 5, 7, 8. Kā tu audzi, kas tev ir blakus un ko tu mācies, kādā vidē tieši tu dzīvo? Nu, ir tā. Māma režisore, līdz ar to no 4 gadu vecuma esmu brīvprātīgi piespiedu kārtā aktieris uz skatuves. Tad maniem vecākiem bija, par ko es esmu nenormāli pateicīgs, viņiem bija tā doma, ka bērnu kaut kā ir jānodarbina, un tad man bija tā, ka tad, kad man beidzās pēdējās stundas skolā, tad es kavēju uz muzikas skolu, tad, kad man pēdējā stunda muzikas skolā beidzās, es kavēju uz dejošanu, tad, kad es pabeidzu dejošanu, es jau kavēju uz teātri, un tad, kad es aizgāju uz teātri, tad pēc tam man bija jāsagaida, kad mamma tiks galā ar visiem pārējiem, kas viņai bija jāizdara, un tad es braucu mājās mācīties. Un tā katru dienu gan vīzvē. Nu, tikai tur mainījās, vai ko es tieši kavēju, kurā secībā. Tu esi no bērnības noslogots, un parasti bērni, kas mācās muzikas skolā un papildus sistās interešu izglītības iestādēs, viņi var ļoti daudz ko izdarīt. Uh-huh. Atšķirībā pret tiem bērniem, kas mācās varbūt vienā skolā, un tad viņi saka, man nav laika tam, to es nevaru paspēt, tad tu esi tāds diezgan spējīgs daudz ko izdarīt. Tā ir, jā. Bet vienalga, es gribu pavilkt ārā no tevis tavas bērnības atmiņas, varbūt par vectēvu. Tev patīk bērnībā skraidīt, makšķerēt, vai tu esi vairāk tāds, kurš vairāk grāmatas lasīs, nu, man bija tā, kāds ka tu biji? Razbainīgs biji? Tu viens ģimene audz vai ir māsas brāļi? Nē, man ir vecāka māsa, 5 gadu vecāka. Ir tā, ka man kaut kā nelīmējās ar vienaudžiem kopā, man bija grūti ar viņiem saprasties un iedraudzēties. Un tad es vairāk laika, man bija trīs draugi. Man bija grāmatas, kur nenācās viegli ar savu, kā saka, bišķiņ grūti saskatīt burts. Dators. Man bija otrais draugs, ar ko man paveicās, ka vecāki varēja nodrošināt tik ātri salīdzinoši ar citiem, ka man bija tiešām dators, kā es varēju mācīties, skatīties, pētīt un darboties. Tā es tiku līdz programmēšanai, kur tu bišķiņ tā kā noreklamēji, man sākumā bišķiņ nepareizi, ka es tur činīju dators. Man ir čoms, kas ļoti labi to dara, bet es vairāk esmu programmētājs un tāds varbūt mazliet dīvains programmētājs tajā ziņā, ka es visu taisu pats, nevis no gataviem gabaliņiem, kā tas šobrīd ir, nu,
moderni, jeb pieņemts industrijā. Nu, tas rada tādas interesantas ieguvumus, kurus bieži vien nav iespējams citādāk vispār iegūt. Un trešais, kas man bija, ne viens draugs, bet vairāki, man bija iespēja regulāri diezgan satikties ar vecāku gadu gājumu cilvēkiem. Kā tur tas bija, to es varbūt detaļās nestāstīšu, bet pārsvarā man cilvēki, ko man patika komunicēt, bija 70 un vecāki. Tam mēs mazliet atgriezīsimies vēlāk sarunā, tieši kādēļ tevi uzrunāju un ko tu no tā iegūsti. Atgriežamies atpakaļ. Tu teici, Rīgas Tehniskā universitātē tu iestājies, saproti, ka... Tika budžetā. Jā, nu ļoti labi. Ka tas nav īsti tas, ko tu varētu iegūt vai kas tev ir nepieciešams, un tu dodies mācīties pie speciālistiem vai pie skolotēm, kas tev var iemācīt. Kā tu dodies mācīties? Tu zini, man vienmēr ir bijusi tāda ļoti... es esmu bieži vien uzdrīkstējies. Vienkārši ar šoka terapiju, kā saka, paņēmis. Jo es esmu vairākās darba vietās ienācis ar paziņojumu, ka es tagad strādāšu, jautājums ir par algu un davējumu parunāt. Ir bijis tā, un tie cilvēki, kuri man atcerās, viņi noteikti, ja šito redzēs, tad čau, kā saka, es esmu tas dīvainais, kas atnāca un tieši tādā veidā pieteicās darbā. Bija viens gadījums, kur man Džeki iedeva uzdevumu, kas man jāizdara. Teica, uzņemšanas uzdevums izpildīs uzdevumu, tad runāsim tālāk, neizpildīs, un iedeva 25 minūtes. Un pēc kaut kādām 15 minūtēm es prasīju, kur te var tēju uztaisīt, jo es biju visu jau uztaisījis. Viņi tā no sākuma teica, neviens tev nepalīdzēs, ka saka, ej apakaļ dari. Es saku, nē, es jau pabeidzu, es tēju gribēju uztaisīt. Tad skatījās uz mani, izrādās, tas bija uzdevums, ko viņi paši netika galā. Tad viņi man paņēma, jo izrādās, ka es biju gan labs tajā brīdī. Jau. Ja, bet procesu. Bet sākumā negāja tik viegli. Man bija brīnišķīgi cilvēki, kas, teiksim tā, man pašam īsti līdz galam nav skaidrs, kas ir graftona laiki, bet programmētāji, kas ir vecāki gados par mani, viņi noteikti zina, kas tas tāds ir. Un tur, cik es saprotu, tas ir bijusi kaut kāda vide, kurā programmētāji savā starpā tiešām ir slīpējušies un attīstījušies, jo man viens šāds programmētājs sāka, kā saka, slīpēt un attīstīt, kad es jau biju ar primitīvu pieredzīt. Jo es programmēt mājas lapas jau sāku taisīt skolas laikā 7. Klasē. Un tad, teiksim, tātad, kad man bija ģimnāzijā, man bija jāizvēlās vai zinātnisku pētniecisko darbu rakstīt, vai arī otra opcija bija skolēna mācību firma. Un es biju, kā es teicu, es iestājos bišķi vēlāk nekā gada sākumā. Līdz ar ko tad man bija jāsarauj un jāskatās, kā tagad izkruķīties. Un viņa teica, vienīgais variants, kā tu var nerakstīt zinātnisku pētniecisko darbu, tas ir, tev ir jāiestājās kādā firmā, kas tev ņem. Un bija tikai viena firma, kas nodarbojās ar programmēšanas jautājumu. Un tad bija 50-50, būs vai nebūs, vai ne? Un mani paņēma, un interesantā kārtā pat šīs te firmas direktors pēc tam mani iecēla par direktoru, un pirmā lieta, ko es izdarīju, es atlaidu tās divas meitenes, kas neko nedarīja. bija interesanti. Es saku, es biju tāds vienmēr uz rezultātu tēmēts cilvēks. Man nekad nav bijis tā, mēs tur tagad visi šļūksim kaut kā tā. Man vienmēr gribējās. Man liekas, es biju viena no retajām firmām, kas tiešām nopelnīja kaut kādu naudu, un es varēju samaksāt arī saviem kolēģiem, ko es paņēmu firmā iekšā. Tev ir 33 šobrīd. Jā. Tāds jēzus vecums. Ļoti aktuāls lieldienās. Es minēju cilvēkam teica, ka tev ir 4 bērni. Pastāsti. 33 gados 4 bērni. Kā? Ir tā. Satiku brīnišķīgu sievieti, kur tagad ir mana sieva. Un long story short, ir garš stāsts īsāk. Sievai bija māsa, kuras vairs nav. Un rezultātā divi bērni ir mūsu ģimenē. Uzskatīju to par savu pienākumu, kad savādāk ģimenē nedrīkst rīkoties. Ja ir tāda situācija, tad tas ir nevis izvēle, bet tas ir pienākums. Protams, kā jau mīlestības pilnās attiecībās, ir arī divi pašu bērniņi. Tā sanāca viens pēc otra. Vienam ir bišķi pāri diviem gadiņiem, otram ir bišķi pāri vienam gadiņam. Jūs šobrīd, jā? Jā. Oi, klausies, man arī ir tikko viens gads palika 15. aprīlī no Gabrielam. Jā.
Tagad es jau tas posms, ka viņš visu vēl kārā no atvilknē, no skāpja, jo viss tiek publiski sakārtots tā kā vajag. Lai jau staigā, jeb vēl ne? Staigā, jā, 2 mēneši, kā staigā. Viņš ļoti ātri sāk staigāt. Mums vajag tāpat. Atgriezīsimies tagad. Es ļoti gribēju uzaicināt tevi un tieši runāt par ģimenes jautājumiem un cilvēku attiecībām. Atgriežamies tagad ir raidījums sākumā. Tu pateici, ka bērnībā tu meklēji kontaktu un tev bija daudz interesantāk runāt ar cilvēkiem, teiksim, tā senioriem, vecās mācas. Kādēļ tā? Iespējams, visticamāk dēļ audzināšanas, kā man vecāki audzināja mani un ko viņi man mācīja, kas ir labi, kas ir slikti, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, kā labāk, kā būt pieklājīgam un tā tālāk un tā joprojām. Un es saskāros ļoti bieži skolas vidē un vienaudžu vidē ar to, ka šīs labās lietas, ko man vecāki mācīja, bija neatzītas, nebija stilīgas, nebija pareizi viņu skatījumā. Viss bija, es biju nepareizs un slikts. Un nederēja nekam, jo es biju garlaicīgs, tāpēc, ka es darīju pareizi. Ja? Man tur neinteresēja aiziet uzpīpēt aiz stūru vai piedzerties klases vakarā. Un rezultātā man arī neinteresēja beigās arī ne klases vakarā, nekas tam līdzīgs. Līdz ar to sanāca man tādam diezgan antisociālam būt tajā laikā. Un tā kā es galīgi neesmu antisociāls, es esmu ļoti uz āru ejošs un ekspresīvs cilvēks, tad kaut kur vajadzēja likties, kaut kur vajadzēja kaut kādu kontaktu atrast. Un kā jau bērns, viņš meklē vienalga kur, nediskriminējot, un man sanāca iespēja būt vairāk tādā vecāku gadgājumu cilvēku kompānijā, un es tur ļoti daudz ko gūvu, ļoti daudz ko mācījos. Un man paveicās arī ar to, ka ļoti daudzi mani skolotāji, kurus es ļoti cienu un mīlu, ar kuriem man galīgi negāja viegli, bet kas man ļoti daudz ko dzīvē iedeva, ja, tādi kā Skaidrīte Zaķe, ja, kas ir vienkārši leģenda matemātikā, ja, Pēters Puķītis, kas ir leģenda fizikā. Latvijas mērogā šie abi cilvēki. Ja. Tad ir tāds Pēters Freidenfelds, kas man mācīja Dambreti, ja, kurš nu, viņš man ļoti daudz domu graudus ir iedevis. Kā piemēram, kaut vai to pašu, viņš man katreiz, kad es gāju pie viņu uz nodarbībām, viņš man prasīja, nu, kā sokās? Un es saku, nu, labi, gaidi pārmaiņas. Nākamā reizē es aizveju, nu, kā sokās? Nu, zini, čābīgi, labi, gaidi pārmaiņas. Viņš man mācīja cikliskumu dzīvē, to, ka viss iet pa sinusoīdu, ka visu laiku būs labāki laiki, būs sliktāki laiki, bet tev ir jāsaglabā tas stabilais signāls. Ja? Un tas ir tāda mācība, ko nu, līdzīgi tā kā karate kid tajā filmā, ja? Ka tur wax on, wax off, ja? Tur viss tās mācības, viņš nesaprot, ko viņš dar, izrādās cīņu mākslu iemācījies tādā veidā. Tas bija viens no tādiem maniem pirmajiem mentoriem, kas man netiešā veidā ļoti daudzas mācības, kuras es ik pa laikam rokoties atmiņās. Pareizi, viņš taču vēl arī to bija domājis. Es joprojām mācos no tā, ko viņš man kādreiz stāstīja. Tā kā, nu, arī leģendārs cilvēks. Un viņš ir Dambretis šitos te čempionus, man liekas, 2 gabalus izdresējis. Kā tev ar vienaudžiem, jo es arī sev dzirdot to, ko tu stāsti, vēlku paralēles, un arī tad, kad es mācījos pamatskolā, vidusskolā, tad es biju biežāks viesi skolotā istabā, nekā starbrīžos ar klases biedriem, jo man ļoti interesēja tā vide, es tur dzirdēju kaut ko interesantu, man bija interesanti viņiem aprunāties, un es uztēru viņus kā līdzīgs ar līdzīgu būtībā. Un man pat klases biedri teica, vai Kaspars šodien būs klasē, vai viņš skolotā istabā mācīsies. Jā. Un tā bija ļoti, ļoti interesanta lieta. Tev ir īpašs skatījums, kādai vajadzētu būt ģimenei, kad vajadzētu precēties, kāpēc vajadzētu precēties un kam galā būtu jāaudzina bērni. Pastāsti par šo. Ai, nu te būs gari. Nekas, mēs neko nesteidzamies. Bet, nu kā saka, centīšos kaut kā tā, lai var izsakot. Nu, sāksim ar to, ar attiecībām kā tādām. Man paveicās vai nepaveicās vienlaicīgi, gan jau kad abas lietas vienlaicīgi, ar pirmajām attiecībām, kurās es biju 10 gadus. Man bija tāds uzskats, ka visa ļaunuma sakņa pasaulē ir vīrieši. Visi. Tev kā vīrietim bija tāds uzskats. Jā. Jo tas bija ļoti slimīgs, nepareizs skatījums, skatoties visu šitās te Hollywoods filmas, skatoties to, kā regulāri, bez nekādas pauzes un katru reizi katrā filmā, kāds mērķis ir izdarījis pāri sievietei, viņa cieš un beigās vai viņam pielec vai nepielec kaut kas. Ja? Un tad viņi vai ir vai nav kopā rezultātā.
Un tad man tāds maldīgs priekšstats radās. Bet pateicoties šim maldīgajam priekšstatam, es sāku, kā saka, uzdūros un pozitīvā nozīmē paliku atkarīgs no pašattīstīšanās, sevi uzlabot. Jo, nu kā, vienīgā izeja, ja vīrieši ir ļaunuma sakne, un sievietes ir labākais, kas vien var eksistēt, ja, tad attiecībās esot vienīgais ceļš, kā risināt problēmas, ir labot sevi. Un kamēr tu to dari vienpersoniski, nu tas sāk ļoti tevi ēst pašu kopā, un tas nav īsti veselīgi. Bet caur šo pieredzi izejot, tevi rodās tāda kā neatlaidība, tāda kā izdzīvošana, izturēšana, pacietība. Nu, es neredz smejos to, kad es esmu pierādījis sev, ka mans pacietības mērs ir 10 gadi. Kā saka, iepazīstiniet ar savu pacietības mēru. Bet rezultātā, diemžēl, es to biju uztrenējis, kā sevi attīstīt, bet kā nolasīt, ar kādu cilvēku es esmu kopā, es nebiju iemācījies. Un es biju kopā ar sievieti, kura absolūti nevēlējās ģimeni, vai vismaz ne tajā periodā, un kurai vairāk interesēja, kā es to izsakos, jo man vienkārši nepatika tas, ka viņai patika skraidīt pa pasauli un visu laiku mācīties kaut ko un varbūt iet kaut kur piestrādāt. Nu, tā, tik par cik, lai varētu turpināt ceļot un mācīties kaut ko. Tas viņai tā kā nu, ļoti milzīga motivācija. Nu, viņa ļoti daudz ko arī sasniedz tādā veidā. Viņa tur dabūja dubultos diplomus, ar sarkanos no turības un tā tālāk. Nu, bet šī te skola man iemācīja to, ka attiecībās ir kaut kādi pilāri, uz kuriem pat tad, ja otrs cilvēks pat negrib būt ar tevi īsti attiecībās un pat nav dēļ pareizās motivācijas kopā, viņš grib ar tevi būt. Jo mēs šķīrāmies pozitīvi. Mums nebija strīds, mums nebija kašķis, mēs izšķīrāmies, vienkārši teicu, sirsniņa, es gribu ģimeni, es gribu bērnus, un man tas ir svarīgi, un ja mēs uz turien neejam, tad mums ir jābeidz šitais. Nu tā, un mēs uz pozitīvas notas, kā saka, šķīrāmies, un tad man sākās ilgais meklējums pēc nu, man šī brīža brīnišķīgās sievietes, kas galīgi nenācās viegli, jo man nācās iepazīties ar, nu, pirmkārt, pirmā meitene man ļoti paveicās ar to, kāda viņa bija tīri visādās citādākās ziņās, ja? Viņa bija brīnišķīgs cilvēks arī, bet nu, tas, ar ko man nācās pēc tam saskarties, bija diezgan šausmīgi, un tā nebija to cilvēku vaina, jo tas tur varēja redzēt, ka tur ir sistemātiski rezultāti kaut kādam procesam, kurš tiek ar mums izveikts regulāri. Nu, lūk. Tā kā tas ir tas, kā mēs izgāja cauri, lai saprastu to, nu, kad tad vispār var taisīt tās attiecības. Un mans skatījums ir tāds, ka abiem cilvēkiem ir jāizlemj. Manā skatījumā mīlestība, tas neņemot vērā to, kas ir tagad medicīnas grāmatās ielikt kā saslimšaniem, tā ir manā skatījumā iemīlēšanās, bet pati mīlestība tā nav kaut kāda lieta, kas ir mistiska vai neizprotama vai kaut kāda ēteriska vai vēl sazina kāda. Mīlestība ir izvēle, gluži vienkārši. Un šo izvēli ir jāizdara abiem. Jo kopdzīve tālāk ir, nu, arī reliģiskajos rakstos ir līdzīgas domas par to, ka divi cilvēki viena miesa. Tātad mēs kopā dzīvi iesim tālāk pieņemot lēmumus kopā. Visus lēmumus. Un tas nozīmē, ka pirmais lēmums ir jāpieņem abiem kopā. Tas nedrīkst būt tāds, nu, kaut kāds pārsteigums, kur sievietei ir, cik brīnišķīgi viņš man bildināja, un es tagad piekritu, jo biju tajā emocijā. Nē, tam ir jābūt pārdomātai lietai, tam ir jābūt, ka tu esi sajūts, jā, šīs te galvenās lietas, kas man ir svarīgas otrā cilvēkā, vērtības kaut kādas, uz ko mēs balstamies, ja? Lai nebūtu baigais lauziens iekšā sirsniņai un dvēselē. Jo lauziens ir, bija un būs visās tēmās, dienas cilvēkiem ir jāpieslīpējās. Tas prasa laiku, tas prasa enerģiju un tas prasa neatlaidību un tas nav viegli, tas ir grūti. Un tāpēc mans skatījums ir, ka savstarpējās attiecības, vismaz šādas te ģimenes attiecības, viņas ir jānopelna katru dienu. Kāpēc es tā saku? Tāpēc, ka tas veido ieradumus, kuru rezultātā tu saproti un skatījumu vispār uz lietām, ka tu saproti, ka nu, bieži vien strīdā kā ir. Uzkurinās asinis un gribās pierādīt, ka man ir taisnība vai ko otram ir taisnība. Un tad notiek kariņš. Ja? Priekš kam? Kurš ir vinnētājs? Ja vinnēja es esmu zaudējis. Ja vinnēja viņa, mēs esam zaudējuši.
Tad vienīgais vinnētājs ir tikai tad, ja mēs abi divi abstrahējamies no problēmas, pastam, reku ir problēma, un tagad mēs komandā risinam problēmu. Tas ir vienīgais veids, kā vispār komunicēt savā starpā, tiklīdz ir nesaskaņas. Un nesaskaņas nevar nebūt. Es piemēram, man tāds teiciens, es ceru, ka es ar savu sievu strīdēšos līdz pēdējiem elpas vilcienam. Ja? Jo veselīgās attiecībās, nu, ja tās ir patiesas, ja tās ir īstas, mēs esam divi dažādi apziņas punkti laikā. Mums nevar sakrist visur domas. Ja viņas kaut kur sakrīt, tad tas jau ir, nu, arī jāskatās plus vai mīnus. Jo ir vēl viena tāda interesanta lieta mūsu uztverē. Man ļoti patīk pētīt un skatīties. Es neesmu neirobiologs, es neesmu nekāds tur zinātnieks, bet man patīk viņus ļoti klausīties. Un es esmu izvilcis savu kaut kādu destilātu no tā, ko viņi stāsta par to, kā mūsu smadzenes strādā, kā mums vispār psihi funkcionē. Ja? Un es saprotu to, ka no tam visam ir, tev sevi ir jākonstruē. Filmā The Secret, ja, jeb noslēpums, bija tāda viena frāzīte. Tu esi tas Dāvids, kur tu kal. Tu veido sevi. Līdz ar ko rezultātā, ja tu sevi apzināti veido, tad tu sevi vari apzināti pēc saviem nosacījumiem pielāgot. Un pārējās lietas, kur tu negribi sevi pielāgot, lai tev nu, lai nav, kā saka, jāiet uz kompromisiem ar sirdsapziņu, tad par šiem punktiem tu informē savu partneri. Un izmantojot dažādas tehnikas, piemēram, ir tāds kliniskais psihoterapeits un profesors Jordans Petersons, Kanādas profesors, kurš stāsta par to, kādām tehnikām un kādā formā vajadzētu savā starpā runāt ar nu, partneri, kur tu gribi. Un arī viņš stāsta to pašu, ka tev ir jāapstrahējās no problēmas un komandā jārisina šīta lieta. Bet viņš stāsta arī to, ka, nu, piemēram, es tev gribu kaut ko pārmest, es tev izstāstu savu problēmu, neizmantojot vārdus tu, un ja es gribu kaut ko par tavu rīcību teikt, tad es stāstu, ka es sajūtos tad, kad tu izdari to vai šito. Ja? Bet es nekad nesākšu, tu dari vienmēr šitā, tas ir šausmīgākā teikuma struktūra. Tu un vienmēr, tas pirmkārt jau nepareizi, jo vienmēr nav iespējams. Katra reize būs bišķi savādāk, tā tad nav vienmēr. Otrām kārtām ir nu, tu, tas ir uzbrukums. Jā, to vienmēr tā arī cilvēks sajūta. Tu uzreiz kaut kāds ir tā aizslēgties, tā, jā, kas tagad sekos, aizstāvēties, aizsargāties. Jā. Tā vietā tev vienkārši jāpainformē, ka tu jūties kaut kā, jo parasti šis te stāsts arī ir tas, kurš iesaist otru cilvēku pilnīgi citā režīmā, ka viņš jūt līdz, mēs skatāmies filmu, tas ir stāsts. Un mēs jūtam līdz galvenajam varonim. Ja tu stāsti savu stāstu savam partnerim, kurš tevi mīl, viņš iejutīsies tavā ādā, un viņš tevi sapratīs labāk. Un tad ir tehnikas nākamā daļa, ka šis tavs partneris atstāsta tev atpakaļ, ko viņš saprata no tā, ko tu teici. Un tad tu saki jā, nē vai papildini. Un tikai tad, kad ir nonākts līdz tam, ka partneris saka, vai es tev pareizi sapratu, bla, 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 jā, tu man pareizi saprati, tikai tad partneris tev atbild. No tādā veidā var izvairīties no ļoti daudziem pārpratumiem. Kā piemēram, nu, tu pateiksi vienu neapdomīgu teikumu, uzreiz uzkurina asinis un aiziet. Ar šādā mehānismā tas nav iespējams. Tu pasaki šo teikumu, tu neesi pabeidz domu, partneris sēž, viņš var būt cepās tajā brīdī, bet viņam ir jāsēž un jāgaida, jo tu neesi domu pabeidz. Un tikmēr, kamēr tu precizē, ko tu ar to domāji, varbūt, ka viņš jau ir nomierinājies, ja? Viņam, nu, viņš saprata, ka tu varbūt ne tā pateici vai kā, tas atrisina daudzas problēmas. Un tad ir jābūt attieksmē no abām pusēm. Es gribu, lai mums sanāk. Un es gribu, lai mēs šito atrisinam, jo mēs točno zinām, esam 100% pārliecināti, ka nē, mans partneris, nē, es, nav problēma. Problēmas vienmēr ir ārpus mums, kuras mēs kaut kādā veidā darbinam vai daram. Mums ir jālabo sevi, mums ir jāstrādā ar sevi. Bet tu esi problēma vai es esmu problēma? Nekad. Nekādā gadījumā. Es klausos un tāda nu, varētu no malas šķist. Nu jā, viss teorijā ļoti skaisti skan, un cilvēki tomēr ir dažādi, un tas ir mazliet varbūt utopiski, bet tev arī par utopiju bija šos tas sakāms. Jā, jā. Nu, es uzskatu, ka utopija nav nekas nesasniedzams. Es uzskatu, ka nu, jā, ir nesasniedzams, bet utopija ir kā ideāls, uz kuru ir jātiecās. Nevis, ka nu, to nevar sasniegt, tad ignorēsim to. Es domāju, ka liela daļa problēmas, kas mums šobrīd vispār sabiedrībā ir, un kāpēc es saku un uzskatu, ka sabiedrība šobrīd ir ļoti, ļoti, ļoti slima,
ir tāpēc, ka dēļ šī te fakta, kad ideāli nav iespējams sasniegt, tad pēkšņi uz viņu vairs netiecās. Ļoti liela daļa sabiedrības norāda, ka tā sakne, kādēļ mēs nerunājam vai kādēļ mēs nespējam izpildīt to, ko tu nu pat minēji, ka mēs nu, es pievienojos, nu tā ir, ka tā ir audzināšana. Audzināšana savukārt sākās ģimenē. Vai tās audzināšana, vai viņa ir, vai viņas nav, zinot mūsdienu ritmu, ka tev strādā vienā divos darbos, mamma strādā divos darbos, bērns māja vai auklīt vai vispār viens pats. Agrāk bija mazliet savādāk. Mēs ļoti iesaistījām dzīvēt sāģās un dzimtās savus vecvecākus. Uh-huh. Ja, kamēr vecāks strādāja, vecvecāks darbojās ar mazdēlu, ja, mācīja viņam. Pastāst par šo, kur tas pārāvums notiek un kādēļ mēs... Būtībā mēs uz vieniem tiem pašiem grābekļiem nepārtraukt kāpjam un brīnumies, kāpēc tā. Uh-huh. Nu, redz, manā skatījumā šī te problēma ir tajā, ka es varbūt neiedziļināšos ar kādiem instrumentiem, kas un kāpēc, jo tā ir baigi politiska tēma un es tur nelienu, bet rezultāts ir tāds, ka dēļ tā, kad ir obligātā izglītība un šī izglītības sistēma un dēļ tā, ka sabiedrībā ar laiku tika popularizētas dažādas ģimeni un dzimtu degradējošas un iznīcinošas idejas, tradīcijas un domas. Tā rezultātā formāts, kurš man šķiet tikai normāls un pareizs, ka vecvecāki audzina savus mazbērnus, kamēr viņu bērni rūpējās gan par vecvecākiem, gan par bērniem. Viņi iet pelna, viņi iet strādā. Kamēr vecvecāki nodod vērtības, lēnā garā mierīgi, nu, ir tāda lieta, kad vecākiem cilvēkiem tās enerģijas kāreiz trūkst, bērniem atkal ir pārpilnības raks un nav kur likt, tad, ja saliek viņus kopā, tad vecākie dzīvo ilgāk, jā, jo viņiem ir šī enerģija un jaunākie atkal bišķiņ mierīgāk, viņiem ir nosvērtāka nervu sistēma, viņi daudz ko var apgūt labāk, vecvecāki var iedot vecākas vērtības, kuras viņi atcerās, ko viņu vecāki viņiem mācīja. Tas nozīmē, ka dzimta var kaut kādas morālās vērtības nodot ilgtermiņā viens otram un uztaisīt stabilu atbalsta sistēmu. Mūsdienās šī stabilā atbalsta sistēma jau nojūk kaut vai tikai tāpēc, ka vecvecāki, ja ir savus bērnus, nu, kā saka, izaudzinājuši, ja, daudz maz okay, tad nu, viņi ir dabūjuši tur to augstskolas grādu kaut kādu, ja, un dodās darbos, un darbā, protams, nu, kāds mērķis ir. Ne jau samaksāt pēc iespējas vairāk cilvēkiem, lai viņi labi dzīvotu. Tur nu, kā biznesa mērķis ir maksāt pēc iespējas mazāk un dabūt pēc iespējas vairāk. Kā rezultātā sākās tas vāvers ritens. Tu nevis kā kādreiz, kad tu saņem savus darba augļus, par ko mans vārda brālis Šteins runāja, tad nu, tagad jau tu tos darba augļus nedabūni. Darba augļus saņem uzņēmums, un uzņēmums rīkojās, kā viņš uzskata sev par finansiāli izdevīgu un pareizu te brīdī. Un pārmest jau neko nevar, vai ne? Jo tagad mēs tādā sistēmā esam piekrituši būt. Bet nu, mans skatījums ir tāds, ka tur vajadzētu bišķiņ kaut ko tomēr pamainīt, Lai ir iespēja vīrietim vienam pašam, piemēram, uzturēt visu ģimeni, tas ir vecvecākus, sievu un bērnus. Un sevi, protams. Tas būtu jāvar no vienas algas. Mūsdienās kādos apstākļos mēs esam. Daži labi strādā divus, trīs darbus un vēl sieva strādā. Mūsdienās bieži vien ir tā, ka vīrs strādā vairākās darbvietās, sieva vairākās, bērnus ieliekam... Dārziņā, kādā skolā, iespējams, internātā kaut kur vecāks aizsūtams pansionāt vai laukos viņi vien paši tur mocās, kā viņi var, jo vecuma dēļ viņi nevar pastrādāt un īsto malku saskaldīt un pārāvums kontaktā ar mazbērniem arī notiek, jo viņi reti satiekās. Ja mazbērni aizbrauc prom dzīvot uz Angliju, Īriju vai vēl kaut kur vecāka, viņi pat latviski vairs nerunā, jau tur jau ir pārāvums atkal, un tā dzimtas līnija un tās visas vērtības. Jo es tagad arī ar tevi klausoties valku paralēles ar savu dzīvi, ļoti daudz kontaktā ar savu vecotēvu, ar vecotēvu, ar vectēva draugiem, Jā. Strādājot, makšķerējot, atpūšoties, pie galdas svinībās, klausoties viņu dziesmas, stāstus, daudz kas tika izstāstīts, daudz kas tika pastāstīts man par manu tēvu, kas ir viņa dēls. Un ja man vectēvam vienmēr bija interesanti, man vectēvam, man kā mazdēlam bija interesanti, kāds mans tētis bija. Jā. Un tā vectēvs varēja pastāstīt, ka
Nu, viņš tevi tētis, bet man jau viņš ir dēls. Dēls, jā. Tad man bija ļoti interesanti, kā tā un kā tā viņš tur tā un kā, kā tas vispārējais. Tās zinības vasaras gaitā, vasaras atvaļinājumās, kad es braucu no, no Jūrmalas uz Latgali, kur es pavadīju visu bērnību, nu, tas ir nenovērtējums. Un šodien, šobrīd, atskatoties atpakaļ, ar šīs dienas acīm un prātu skatoties, man ļoti gribētos parunāt ar vectēvu. Par tādām tēmām, par kurām, diemžēl, es vairs nevaru viņu parunāt. Man ļoti gribētos zināt, kas bija tur viņa vectēvs, viņa vectēvs, kā tas viss veidojas. Tas, ko viņš zināja, tas, ko viņš tikai varēja mums pastāstīt. Jā. Tā ir milzīga vērtība. Un es saku, man paveicās ar to, ka man pirmkārt ir kupla ģimene no tēva puses. Daudz radu. Un man paveicās šito visu dabūt tieši tāpat, kā tu stāsti, jā, parunāties gan ar vectēvu, gan ar vecmāmiņu. Viņiem, nu, mums ģimenē ir joprojām, cerams, ka nenomirs ar nu, kā saka, vecvecāku paaudzes tā iniciatīva, bet mēs vācam vēsturiskums tāds vairākas burtnīcas, kur ir rakstīts par to visi mūsu radiņi, kas un kā cilts koks un viss pārējais. Nu, tā kā nevis, kad tu eji uz arhīvu un pēti, ja, bet ka tie cilvēki, par kuriem tu lasi, ir tie, kas to rakstīja. Un nu jā, un tas man iedeva diezgan daudz ko saprast. Man, piemēram, no mammas puses ir Lāčplēša kara ordeņa kavalieris rados. Līdz ar to tas arī iedod kaut kādu savu, nu, es nezinu, varbūt citiem nelikās Lāčplēša dienā. Nu, Lāčplēša diena, nu, labi, Lāčplēša diena, nu, tur bija kaut kādas lietas, jā, bet man tas ir personīgi, man tas ir mana ģimene, es vienmēr iededzu šo svecītu un vienmēr atceros un esmu pateicīgs viņam par to, ka viņš bija tāds, kāds viņš bija un tas, ko viņš ir ielicis manā ģenētiskajā kodā. Šeit ir tā vislielākā laikam būtība zināt, no kurienes tu nāc un kas tu esi. Uh-huh. Es te raidījumos ik pa laikam uzdod tādu jautājumu, kas tu esi. Uh-huh. Tad bieži vien cilvēki atbild, es esmu programmētājs, es esmu uzņēmējs, es esmu jurists, es esmu daktērs, bet saku, es neprasu, ar ko tu nodarbojies, es prasu, kas tu esi. Un šajā gadījumā tas apzināšanās, kas tu esi caur dzimtu, atpakaļ, no kurienes tu nāc, kas ir tavas saknes, no kurienes nāk tavs spēks dzimtas. Bet man patīk šajā jautājumā iet dziļāk atpakaļ laikā. Pājā. Jā, jo tas nu, īstenībā visiem ir šis pirmsākums. Es neesmu nekur unikāls, jo mana sakne un kas es esmu ir mīlestība. Varbūt izklausās banāli vai kaut kā tur, nezinu, reliģiski vai vēl sazinu kā, bet es to domāju vistīrākajā šīta vārda nozīmē. Mīlestība. Tas ir tas, kas mēs visi esam. Mēs tas visi esam viens sākums. Tieši tā, mēs esam viens vesels, kas ir enerģija, kuru mēs nu, nekā citādāk nevaram nosaukt kā mīlestību. Un tas ir vienīgais punkts, kurā visas reliģijas ir unisonā. Kur visi ateisti, neateisti, sātanisti, visi piekrīt šim te vienam punktam, ka mūsu pirmsākums ir šī mīlestība. Nu, man ir arī tāds skatījums, ka mīlestība ir vienīgais pozitīvais spēks šajā pasaulē. Un pretstats nav ļaunums. Pretstats ir bailes. Un tas ir arī vēl viens kompass, pēc kā es vados savā dzīvē. Ja man gribas kaut ko darīt dēļ bailēm, es zinu, ka tā ir nepareizā izvēle. Jo jebkura rīcība, kas nāk bailēs, ir nepareiza. Cilvēks, kuram ir baili, viņš redz ļoti šauri. Viņš neskatās plaši, viņam nav laika filozofēt par tēmām, viņam ir izdzīvot. Bet, nu, atkal šeit ir tāda grāmata Sapiens. Diezgan garš lasām gabals. Saprātīgais, jā, sanāk. Nu, tulkojumā Sapiens. Homo Sapiens, vai ne? Bet, nu, vienkārši saucās Sapiens. Un tur ir tāds, es aizmirsu, kā viņam, Matthew, tulītās var uzmest aci, Matthew D. Liebermans, jā, saucās social, jeb sociāls. Nu, lūk, un šajā grāmatā ir stāstīts par to, kā vispār attīstījās nu, mums šīta cilvēka komunikācija savstarpējā, jā, un kā mūsu smadzenes attīstījās, kā tie visi procesi notika. Un, es arī nostos bišķi no tēmas tagad, vienkārši skatoties to. Mēs runājām par
Mēs runājam par to, cik svarīgi ir, ka mēs visi nākam no viena, no mīlestības. Jā, tātad mēs esam no viena vesela un ka savstarpējā šī bailes, te... Jā, pretstats ir bailes, tieši tā. Jā, ļoti labi, kad atgādināji. Jo no kā tad rodās bailes? Mums ir jāatrod, no kā viņas rodās. Un bailes rodās no tā, ko mēs nezinām vai nesaprotam. Un no turienes arī visi šie te tēlainie izteiksmes līdzekļi, tumsonība, proti tumsa, kur nav gaismas. Jā, gaisma ir tur, kur tev ir zināšanas. Tu zini, tātad tev viss ir skaidrs, kā dienā gaišs, skaidrs, kā dienā. Mums latviešu valodā ir ļoti daudz pateikts priekšā. Iekodēts iekšā, līdzīgi kā krievu valodā. Tur arī ir bagātība ar informāciju. Bet ja mēs šodien runājam, ok, tā čau, visu. Jā. Sapludino dažādus dialektus, iestarpinājums svešvārds, mēs jau sākam zaudēt to kodu, kas jā, bija ne. Valodā ielikts. Ja tu pievieno, bet zini un atceries un cieni, tas ir savādāk. Man ir ļoti daudz parazītu vārdiņu no visām valodām. Bet mēs atgriežamies pie bailēm, pie brīžiem, jā, es brīžiem nezinu, kurā valodā es esmu klausījies vai skatījies, jā, tur vācu, krievu vai angļu, jā. Bet tai pašā laikā nu, šī te nezināšana ir šī te tumsa. Ja? Un ja tu gribi nonākt šajā te mīlestībā, jeb sākt savas rīcības no mīlestības, tad vienīgā tava izvēle, nu, citas nav. Tas ir gūt pēc iespējas vairāk informācijas un sākt viņu pielietot. Jo gudrība tas ir vienkārši zināt par to, ka kaut kas ir, bet viedums ir to pielietot. Un... Vai nepielotot konkrētajā situācijā? Nu, tieši tā, zināt atšķirīgi. Man atkal uzreiz nāk paralēles ar veco tēvu, ka mēs pēc makšķēršanas kāpjam bija tāds liels kalns. Nu, es, protams, kā masa puika tinkšu un kalna galā, ja vecās vēl pakājā kāpj augšā un vēl tāda dzejola stāsta vienmēr, ka ir māte mani mācījusi, kā vieglāk kalnā nastu nest un pērkona laikā krustu mest. Un es saku, vectēvs, drīz būšu mājā, viņš saka, skrien. Mājā jau tu būsi ātrāk, bet atslēgs jau ir pie manis. Ai, tu zini, tas šis man atgādināja tādu nepārāk pieklājīgu anekdotu, centīšos viņu pieklājīgot. Pieklājīgot, jā. Nu, divi buļi arī kalna apakšā. Viens jauns, viens tāds pavecāks, pieredzējušāks. Nu, govis augšā ganās kalnā. Un tas jaunais, vai fiksi skrienam, nu katrs pa vienai, un fiksi skrienam, nu. Viņš saka, pagaidi, iesim lēnā garā un viss pēc kārtas. Nu, kā saka, ir tā pieredze un ir saprašana, ka nav jāskrien un nav jāsteidzās. Man, piemēram, manā bērnībā es no 4 gadu vecuma meklēju sievu. Es meitenēm gredzentiņas dāvināju. Ja? Nu jā, man kaut kā tas ar mammu sarunā sanāca, kaut kā bija tāds emocionāls brīdis ģimenē. Un tēvs vienmēr ir brīnišķīgi rūpējies un sargājis mūsu ģimeni. Darījis visu iespējamo, strādājis entos nevienalga kādus darbus, lai tikai viss būtu kārtībā. Un bija periods, kad viņš vienkārši retāk bija mājās, jo viņš strādāja. Un mamai bija tāds emocionāls, tāds uzliesmojums, kur es nezinu, vai viņa atcerās vai neatcerās. Bieži vien saka, ka neatcerās jau daudz ko. Bet man kā bērnam tas ir iespiedies. Un kaut kā viņa pateica vienu tādu teikumu, ka tad, kad tev būs sieva, tad tur dari vai nedari šitā vai tā. Un tas man kaut kā ok, man vajag sievu, tā tad kur ir? Nu, man 4 gadi, ja. Nu tā, un kaut kā man tā tieksme pēc ģimenes, pēc sievas, pēc bērniem, pēc tādu, nu, arī viss tā lieta, ko man mācība, to, ka jāies tādu koks jāuzbūvē māja, ja, tur jānosit čūsk. Nu, man likās, ka tas ir mana misija, ka tas ir tas, kas man ir jāizdara un jāsasniedz. Un man šīs te vērtības tika liktas iekšā. Un neskatoties uz to, ka gandrīz visi pārējā pasaule pa mani ņirgājās vai nu dēļ rūktas pieredzes, jo, nu, kā saka, mans ideālisms, nu, tu vēl jauns, vai ne? Vai arī otrs, kad nu, sākās pilnīgais cinisms, kad nekas nav iespējams, visu nevar izdarīt un visi slikti. Vai mēs pirms raidījām aizkadrā runājām par to, ka stāv 4 vīri pie grāvja un viens leks pāri un tie 4 ir mēģinājuši, viņiem nav iznācis un viņi saka, viņam visi 4 vienā balsī, tev nekas tur nesanāks, tāpēc, ka mums arī nesanāks. Jā. Un tas piektais ņemu pārlec. Un tajā brīdī, ka viņš pārlec, tie 4 dzied dziesmu, mēs jau zinājam, ka tev izdod. Mēs vienkārši gribējām tevi stimulēt un motivēt. Bieži vien arī ģimenē mēs ar to saskaramies, jo vecāki cenšoties pasargāt savus bērnus, tieši bērnus, jo vecvecāki kaut kā tam nepievērš tādu uzmanību, viņi ļauj to darīt un mēģināt. Vecāki cenšas
jā, pasargāt, tu labāk to nedari, tur tev būs problēmas, pēc kam tev tas ir vajadzīgs? Jā. Es to saucu par slinkumu un divkosību. Tāpēc, ka, nu, kādā veidā divkosība? Tāpēc, ka, nu, tas tā stāstā, ko tu tikko teici, vai ne, ka mēs tev tā teicām, lai tu varētu, ja, tie ir meli, jo to vienmēr var tā pagriezt. Ja? Nu, es viņš tev teicu, ka nesanāks. Ja, brīvi, es tev teicu, lai tev motivētu. Davai tad pierakstam, uzliekam argumentus, pieliekam datumu un parakst apakšā par to, ka tu teici šitā un pēc tam paiet laiks un redzi, tev nebija taisnība un tu tev ir jāatzīst, ka no taisnība. Tas būtu mazāk divkosīgi. Bet tā, ka tev ir brīva izvēle, ja tur uz vienu vai uz otru pusi nostūrēt, sorry, nē. Ja? Tā ir manā skatījumā divkosība. Un otrs slinkums man kā diezgan jaunam vecākam šobrīd Es saku, es esmu ļoti pateicīgs tiem vecajiem vīriem un sievām, ar ko es runāju, kas man pastāstīja priekšā. Man nebūtu savas pieredzes tādas, un es noteikti nebūtu tik gudrs bez šiem cilvēkiem, ka bērniem ir jāļauj kļūdīties. Ja mēs patinam bildi atpakaļ, kā cilvēki aug un kā viņi attīstījās, viņi neizaug un neattīstījās, un stiprākais ģenētiskais kods nevarēja izdzīvot, ja viņš nevarēja pieļaut kļūdas. Un šī te kļūdu pieļaušana, tāpēc arī vecvecāki bieži vien ļauj un skatās no malas un pēt un skatās, kur ir jāiejaucās un kur var neiejaukties. Un jo vairāk var neiejaukties, jo labāk. Jo mums patiesībā viss jau ir iedots iekšā un viss jau ir ielikts. Gan tas, ko mēs varam darīt, gan mūsu talanti, gan mūsu prasmes, gan mūsu neprasmes, mūsu stiprās puses, svājās puses, viņas ir jānovēro. Un ir cilvēkam jādod iespēja sevi paplašināt un papildināt. Tas ir iemesls, kāpēc es uzskatu, ka izglītības sistēmas, tas jau izklausās šausmīgi, izglītības sistēma. Un kas ir izglītība? Izglītošana, izskaistināšana. Mums nevajag izskaistināt. Mums nevajag, lai mēs tikai skaisti runājam. Mums vajag saprast, mums vajag iemācīties, mums ir vajadzīgs mācību iestādes. Ja? Un es piekrītu tam, ka būtu jābūt meistars māceklis. Un tēmās, kuras tev interesē. Tev interesē bioloģija, iemācies pie biologa, tev interesē precīzāk, tev interesē kvantu fizika, iemācies kvantu fiziku, klausies lekcijas, tev interesē psiholoģija, iemācies psiholoģiju, klausies lekcijas, uzdod jautājumus speciālistam, kurš to pirmkārt dar ikdienā, nevis tikai ir izlasījis grāmatu teori, un nokārtojis eksāmenu, un tev var teoriju izstāstīt, bet kurš tev var iedot kaut ko paprovēt, kaut ko notestēt, kaut ko iemācīties, kaut ko saskrūvēt, kaut ko novērot, kaut ko izrēķināt, kaut ko pierakstīt. Un man atkal nāk uzreiz atmiņa viena ļoti spilgta no bērnības. Un tas atkārtojās entās reizes tieši saskarsmē ar vecvecākiem, ko ar vecomātu, ko ar vecotēvu. Bieži vien darot kaut kādus darbus, nu tu kā vērotājs esi, tu skaties, ko viņš dara. Bet viņi vienmēr centās, nu nāc pamēģini tu. Nav svarīgi, vai putru apmaisīt, vai maizi pamīcīt abrā, vai sviestu sakult, vai skrūvi pievilkt, vai noevelēt kaut ko. Viņš teica, nu, labi, ļoti labi, un te turpinēja pats. Tagad pamēģina kaut tu. Un šādā veidā radot arī interesi man un pārliecību, kā arī es to varu darīt. Un tas bija baigi forši. Nevis, ka paga, tu pamazu, tu tam sabojās, man to visu. Nelien klāt no serijas. Bet redzi, tas atkal nāk ar meistarību. Jo tīri arī no pieredzes, kā man programmēšanā gāja, un kā es tagad skatos, man tagad pārmācoties uz to gatavo brīnumu sabakstīšanu kopā, man viņi nekad nepatiks līdz galam, bet ir savu plusi, vai ne? Bet nu, ko es esmu iegūs? Es iegūs stabilitāti. Jo es te vienu brīdi apkalpoju vienu ārzemju kompāniju programmēšanā, un... Nu, viņi tos gatavos risinājumus taisa, un mums problēma lādējās mājaslapa 3 sekundes iekšā. Neviens negrib gaidīt, visi aiziet projām. Jā, nu, ko mums darīt? Nu, tur ir vajadzīgi visi šitie saucamie plugini, jeb iespraustie gatavie risinājumi. Tas viss ir vajadzīgs, neko izslēgt nevar, jā. Nu, nav cita risinājuma. Vispārējie risinājumi izsmelti. Es saku, nu, paga, nu, jums taču ir risinājums, kā, nu, pieglabāt kaut kādu versiju, ko uzreiz parādīt, jā. Tur tehniski tas saucās cache. Izrādās, ar visu to ir 3 sekundes. Nu, man paņēma 2 dienas laika, lai izpētītu, kā tas viss ir sabakstīts kopā, kā tas strādā, kā atgriezt vienā vietā nost un palaist pilnīgi savādāk, pataisnot to visu un uzbūvēt visas nepieciešamās lietas un piesaistas kaut kādām drošības aspektiem atsevišķi. Nu, tā kā vispār ārpus visas struktūras. Un rezultāts bija tāds, ka tā lapa ielādējās 400 milisekundēs.
Vai mēs stabilitāti varam nosaukt, pārsaukt par pārliecību? Es esmu pārliecināts sevī. Nu, prasmju, teiksim tā, atslīpēšana, jo, ja es tikko pats esmu iemācījies to sviestu kultu, piemēram, ja? Un es tagad iešu tev mācīties, tad pirmkārt es pats nemāku viņu salabot, un mēs abi divi sataisīsim i darbu, i materiālu. Uh-huh. Bet, ja tas jau ir, nu, kā tu teici, vectēvs, kurš tik sviestu jau ir atkūlies, ka viņš no jebkuras situācijas zin kā tikt ārā, viņš tev var iedot to mācīšanās iespēju. Te vēl viens novērojums, ko es esmu novērojis savā dzīvē, un gal galā mēs varam atsaukties tikai uz to, ko mēs paši esam novērojuši, ka mēs esam izgājuši cauri, jo atstāstīt kaut ko, ko kāds ir teicis, tā jau nav tava pieredze. Tas ir varbūt kaut kas paņemts, un tu nemaz nezini īsti kādā kontekstā, un kā tas vispār varbūt viņš to ir domājis. Līdz ar to atkal sanāk tā informācijas bet tur ir viens bet. Pārprašana. No, kas pa bet? Tas bet ir tāds, ka ja tu to informāciju, kur tu esi ieguvis, sāc pielietot un testē viņu un pārliecinies uzdodot papildinošos jautājumus avotam, no kā tu to esi ņēmis, vai izmantojot citas tehnikas, noskaidrot jautājumus uz šīm, nu, tā kā, noskaidrot atbildes uz šiem jautājumiem, tad tu vari to iegūt kā savu pieredzi. Tātad mums cilvēkiem, un tas ir iemesls, kamēr homo sapiens izdzīvoja, tas atkal tajā grāmatā ir rakstīts, mēs protam apmainīties ar domformām. Mēs protam kaut ko izdomāt, ieterpt to vārdos un nolūkt caur vārdiem otram, un viņš saprot pietiekami tuvu tam, ko tu esi domājis, pateicoties tādai lietai, kā spoguļu neironi, un pateicoties tādai lietai, ka mūsu prāts vispār spēja uztvert un atcerēties pietiekami daudz informācijas un viņu izanalizēt, lai stāsts kā tāds vispār būtu nu, liederīgs. Un pateicoties šim te mūsu spējām un prasmēm, kuras šobrīd starp citu mūsdienās tiek ļoti notrulināts, jo, nu, piemēram, reāls gadījums no mēs tagad mainīsim skolu bērnam, ka Pepī Garzeķi var nelasīt, var noskatīties multeni. Galvenais, lai zina Pepī Garzeķi. Tiešām? Nu, nopietni. Bērns neiemācīsies lasīt tādā veidā. Viņš, pirmkārt, grāmata atšķirās no kinematogrāfijas. Jā, to, man liekas, visi zina, kas ir gan grāmatu izlasījuši, gan noskatījušies filmu. Tā ir pilnīgi cita informācijas iegošanas veids. Jā, grāmata taču tā ir iztēle, tā ir fantāzija, tā ir uztver, tā ir tausti, tā ir tas ir kā jā. Var mūteni vispār? Un mūtenē gal galā ir kaut kāds izvilkums tikai no tā visa kaut kāds fragmentārs. Tas, ko varēja parādīt, lai nebūtu garlaicīgi. Jā, pie tam salikts tā, kā tas cilvēks to ir redzējis, kā viņš ir uzzīmējis un tu parādīsi tev. Lai gan tad, kad tu lasīsi, tu redzēsi pilnīgi kaut ko citu. Un bieži vien ir tā, ka tu nosties kādu ekranizējumu kādai grāmatai. Un pēc tam to grāmatu nav iespējams lasīt, vai otrādāk tu izlasi grāmatu un tev ir savējā tā viss, kā tu to redzi, un tu nosties to ekranizējumu un domā, paga, es taču kaut ko citu izlasīju, tas ir pilnīgi kaut kas jā. Zemes trūs un vispār ne manā līmenī, ja, ko tur skatīties. Tieši tā. Parasti ir tas otrais variants, kad tu esi izdomājis, tev fantāzija ir bez limitiem, jā, tu bez robežām, tu ņem un iedomājies, un man, piemēram, pat ir bijis tā, un mans tēvs arī ir stāstījis, ka viņam tā ir, ka tu lasi grāmatā, un tu aizsapņojies un aizfantazējies, un pēc tam tu atceries svēti, atceries, ka taču bija tas un šitas, un tas, tu atver to grāmatu, un tur nav nekā no tā. Rakstīts, tava fantāzija ir vēl bagātāka par to, un tad paņem ekranizējumu, kas jau ir vēl apgraizīta grāmata, jā. Un tad, protams, ka tas ir trīs soļi atpakaļ. jā. Nu, te atkal stāsts par izglītības sistēmu un par to saucamo, nepatīk man tas vārds, bet par debilizāciju, ja, kad jo stulbāks, jo labāks. Nu, miers ar to. Nē, stulbāks. Tur tā lieta mūs ļoti, ļoti rafinēti slīpē uz konkrētu darbu darīšanu, lai mēs būtu zinoši un spējīgi ļoti, ļoti selektīvā kaut kādā vienā virzienā, kur ir vajadzīgas ļoti specializētas zināšanas, bet Dievs pasargu, lai mēs būtu vispusīgi. Un tiklīdz mūs izsitārā no tās šaurās zināšanas, mēs pazūdam un parādās bailes, jo mēs nezinām blakus, ko darīt. Tieši tā, ja atkal... nav sistēmiski izpratni par visu. Ja? Es atkal... citot šis te Pēters, piedodas, tas aizslēgšās. Jā, duši. Bet Pēters Friedenfelds, ja? Viņš ir viens, no, cik es saprotu, nu, vismaz augšgalā tādai domāšanas asociācijai.
Un tur ir runa par to, viņi nav īpaši popularizēti, jo, nu, kam interesē domāšana, vai ne, mūsdienās? To vēl arī dara šodien, ja? Nu, pēdējo reizi es gan dzirdēju diezgan pasen, bet nu, gadās. Gadās, ka domā. Jā, bet, nu, ir tāda domāšanas asociācija, un tad tur ir runa par sistēmisko domāšanu. Tas ir nevis saistīts ar esošās sistēmas izpratni, bet kā reiz par domāšanu, kura ir sistēmiska, proti, ka, ja tu proti, nu, iemācies matemātikā kaut kādas darbības, tad tu viņas māk arī fizikā izmantot. Un, ja tu fizikā kaut ko esi iemācies, tu to proti sportā izmantot. Un, ja tu sportā esi kaut ko iemācies, tad tu to māk izmantot psiholoģijā. Saprot, vienas un tās pašas zināšanas tev paver ļoti daudzas sfēras, un tas, ka tu esi izmācījies vienā sfērā, patiesībā zinot to, ka viss ar visu ir saistīts. Un viss ar visu ir kaut kādā nebūt veidā, nu, atkarīgs viens no otra. Tad es zinot programmēšanu, es ļoti labi spēju saprast, piemēram, cilvēka ieradumu formēšanu, mainīšanu, dzēšanu, pārrakstīšanu. Tu vari sevi programmēt. Tu esi atvērta grāmata priekš paša sevis. Un vienīgais, kas tev ir vajadzīgs, tas ir apņemšamās lēmums un ieradumu formēšanu. Prasmes par to, kā tad ar sevi tik galā. Lielākoties cilvēkiem, nu kā, nu, kaut vai nāk... Nezinu, šitais te, nu, nenāk neviena preca prātā tagad. Nu, ledusskapis. Nu, ledusskapim tev pat ir pamācība līdzi. Cilvēkam nav. Nu, tad viņu vajag meklēt sākt. Tāpēc jau mums ir iedots tas prāts, kas ir vienkārši joprojām neaptverama tehnoloģija, ja? Kas ir salīdzināma ar visumu. Viens prāts ir vesels visums. Tik daudz paralēles ir savalkams zinātnē, var savilkt pašu kopā domu, ja? Bet mūsu neironu savienojums smadzenēs ir tikpat jeb vairāk nekā zvaigznes visumā. Nu, tas kaut ko pasaka. Un mums ir dots šis instruments, lai mēs paši iemācītos un paši atklātu no pieredzes, no citiem cilvēkiem. Mēs esam sociālas būtnes. Mums ir jābūt un jādzīvo kopā, un mums vienam otru ir jāatbalsta. Dzīve ir tieši tik grūta tāpēc, ka mums visiem kopā viņi ir jārisina. Mēs visi esam viens veselums, mēs visi esam brāļi un māsas. Es saku, es noteikti izklausos pēc kaut kāda sektas vadītāja, sazin kā. Bet es tiešām uzskatu, ka mēs esam viens vesels un nedrīkst būt tā, ka to paeja garām cilvēkam, kuram ir šobrīd slikti. Nedrīkst būt tā, ka tev ir vienalga, ko sveši bērni dara. Nedrīkst būt šīs te visas lietas, kuras mēs esam pieļāvuši. Es atceros un man stāstīja par laikiem šie te vecāki gadgājumi cilvēki par to, ka tu varēji iziet ārpus sētas, tu varēji iet pa pilsētu un jebkurš pieaugušais cilvēks, lai kā bērns tu esi, pamācīja tevi, ja tu darīji kaut ko nesmuku un nelāgi. Un tev nācās viņu klausīt. Nebija tā, ka tu neesi mans tētis vai māma, es tev varu neklausīt. Nē, tas ir pieaudzis cilvēks un tu viņu cienīsi. Un šīs te visas lietas ir pazudušas no sabiedrības, tāpēc ka ir vecāki, kuri uzskata, ka ir okei nezināt, kur viņa bērns atrodas. Ir vecāki, kas uzskata, ka tas ir okei, ka viņš vispār neinteresējās par to, par ko domā viņa bērns. Ir vecāki, nu, daudz un dažādi varianti, kur uzskata, ka bērni bez mazvēja ir vienkārši atribūts priekš viņiem. Nevis, ka tas ir priecīgs, brīnišķīgs mīlestības rezultātā radies notikums, kas turpinās visu tavu atlikušo dzīvi un, pateicoties tam, ir iespējams turpināties tavai dzimtai. Šādi uz to reti, kurš skatās. Tas ir, nu jā, arī. Nē, tas ir pamatā. Un tad no tā visam būtu jāizriet. Un tad nevar būt šāda attieksme pret, nu, savstarpēji. Jo man, piemēram, nav vienalga, kas ar tevi notiek. Mēs šodien pirmo reizi satiekamies. Man nav vienalga, kas ar tevi notiek. Kaut vai tīri tāpēc, ka es redzu, ka tu esi līdzīgs man domāšanā. Un mēs visi esam savā starpā līdzīgi. Nu, kaut vai vismaz Latvijas ietveros. Bet nevelti radies teiciens latvietis latvietim latvietis. Nu, vajadzētu pārstāt vienam otru graust un ēst. Izmantot un visādi citādi darīt viens otram pāri, jo beigās tu jau izdari pāri tikai pats sev. Jo mēs paši esam radījuši šādu vidi, kurā mēs esam ciniski, kurā mēs viens otram nespējam uzticēties, kurā mēs viens otram nespējam palīdzēt grūtā brīdī. Vairākās reizēs esmu nonācis situācijā, kurā esmu varējis palīdzēt un attapies, ka esmu vienīgais, kas palīdz.
Un vairākas reizes esmu atapies situācijā, kur jāiet kaut ko, par kaut ko iestāties, par kaut ko, nu, varbūt aizstāvēt kaut ko. Jā. Man gluži nepatīk cīnīties, bet man patīk, nu, kā saka, vismaz būt par kaut ko. Nevis, ai, nu es tur kā būs izdevīgi. Jā. Man patīk būt ar mugurkaulu. Un bieži vien atopos viens pats, kā saka, ar slotas kātu pret armiju. Nu tā. Un ir gadījies arī tā, ka man pašam ir vajadzīga palīdzība, un kad es kādam lūdzu, tā skaitā pat tiem, kam es esmu pats palīdzējis, bieži nākas vilties, ja godīgi pārsvarā. Un tad ir ļoti, ļoti reti izņēmumi ar brīnišķīgiem cilvēkiem, kas tiešām palīdz. Bet, nu, protams, katrs savos ierobežojumos arī. Vai ne? Bet, ja mēs visi viens otram patiešām palīdzētu un zinātu, ka mēs visi viens uz otru varam paļauties, šaubos, ka ļoti daudz mums dienās šobrīd aktuālas problēmas ar, nu, daudzos jautājumos, ka viņas vispār būtu aktuālas. Viņas vienkārši atrisinātos pašas no sevis. Ļoti daudz ko nebūtu iespējams uzspiest cilvēkiem bez viņa gribas. Ja? Un tāpēc es saku, ir tāda lieta, ka brīvības cena ir atbildība. Un tā ir mūsu atbildība parūpēties par to, lai nevis cinisms ir labākā izvēle šobrīd, bet kā reiz šīs vērtības ir tik augstā līmenī visiem. Pieņemtas, saprastas, līdz galam, līdz kaulam, kā saka, nevis bišķiņi vai kaut kur lasīts. Ka tu saproti, ka līdz cilvēks ir tavs brālis, tava māsa un tava atbildība. Un tieši tāpat no viņa pret tevi. Un ja ir visiem šī izpratne, pazūd ļaunprātīga izmantošana, pazūd iemesls neusticēties. Un ja mums pazūd iemesls neusticēties, nu, mēs zinām, ir milzīga pasaules mēroga sistēma, kas ir balstīta uz uzticēšanos, jeb trustiem. Viņi pazustu. Momentā. Jo nav nepieciešamības. Ja es tev uzticos, un tu man uzticies, patiešām nevis pēdiņās, tad kāpēc mums ir vajadzīgi starpnieki? Vai ne? Es tev uzticos, bet parakstīsim līgumu. Jā, jā, kas tas tāds ir, vai ne? Un nu, tāpēc ir, kamēr mūsu morālās vērtības nav atbilstošā līmenī, diemžēl šie kruķi, kas ir liekas uzpariktes, nu, viens cilvēks nepiedzimst ar kruķiem. Šie te kruķi, ja, lai tā būtu, nu, es varbūt tagad aizskaršu dažus cilvēkus, ja, bet, nu, es nevaru nebūt es. Vai tā būtu reliģija? Vai tās ir kaut kādas valsts institūcijas? Ja, kaut kāda likuma, kaut kāda noteikuma? Tie visi ir kruķi. Priekš tiem, kam pašiem šitien kaut kas nestrādā. Un kamēr mums viņus objektīvi vajag, kamēr tā puse, kura ir priecīga aizstāvēt šo te likumu vajadzību un ka tas viss ir labi un tā tālāk, kamēr viņiem ir objektīvi argumenti, kuri viņiem diemžēl šobrīd ir, tikmēr sabiedrība ir slima. Mums ir jāārstējās un jāsāk katram pašam ar sevi, nevis jāgaida uz citiem. Nu, ko tad es viens? Tu viens maini visu savu realitāti. Sev vienam. Katrs nākamais viens tiek ar sevi galā. Un tad tādi divi var satikties. Un trīs. Un četri. Un pieci. Un tad viņi var sarunāties, un tad viņi viens otru var dzirdēt. Vienoties, dzirdēt, vienoties. Atbalstīt. Un tad var darīt milzīgas lietas kopā. Teikšu tev lielu paldies, ka tu atradi laiku atnākt ļoti vērtīgas sarunā. Man pašam, es esmu pārliecināts, arī skatītājiem būs ļoti daudz, par ko padomāt. Nu, nav vēl viss skatītājs zudis Latvijā. Ir vēl cilvēki, kam ir savs mugurkauls, savs redzējums, savas morālās vērtības. Atcerieties par saviem vecākiem, vecvecākiem. Tas ir mūsu spēka avots, tās ir saknes, kad aug stumbrs, mēs esam zariņi, mēs esam viss viens. Redījuma beigās kāds vēl novēlējums, lai gan tu ļoti daudz esi šovakar pateicis, bet skatītājiem ceļa vārdu no tevis. Nu, par ceļa vārdiem mēs kaut ko runājām arī par to, ka es varētu kaut kādas grāmatas ieteikt. Jā, starp citu. Mums jau bieži prasa, nu, ko tad vajadzētu palasīt un kam ķerties klāt, jo informācijas ir ļoti daudz. Un tad mēs parasti sakam, izslēdziet televizoru, izslēdziet rādio, izslēdziet smadzenes, bet lai to izdarītu, vai kaut ko arī palasīt un uzzināt. Mm-hmm. Vai tu vari ieteikt kādas grāmatas, nu, ko palasīt? Pirmais, ko es varu ieteikt, kas man liekas visbagātākā grāmata, no kuras visu mūžu, visās paudzēs, visos laikos, gan bijušos, gan nākotnes, vienmēr būs visvairāko smelties. Pilnīgi vienalga kāds grāmatas, jebkad dzīvē tiks sarakstīts. Un tas ir klusumā tu pats. Ja tu gana ilgi būsi kluss,
un gan ilgi būsi ar sevi, dzirdēsi savas domas, dzirdēsi sevi, savu iekšējo būtību un tai pietuvosies, tur būs vienmēr vispareizākā, visdziļākā un visbagātākā informācija. Tas ir pirmām kārtām. Tas ir vieduma avots. Bet grāmatas, kas varbūt palīdz aizrakties līdz kaut kādām šādām lietām un palīdz sākt domāt drusku savādāk un saprast, kādā ziņā ir pat pozitīvi tas, ko mums šobrīd mūsdienās populāri bāž iekšā par to, ka cilvēks ir biorobots. Tā ir daudzās ziņās, bet tas nav vienīgais. Tā ir tikai daļiņa no cilvēka. Un lai šo daļiņu iemācītos vadīt un izmantot savā labā, jo vai nu tu to dari, vai nu kāds cits. Ja? Loģiski. Tad ir grāmatas, es nosaukšu angliski, un ja tu jutīsi, ka vajag patulkot, tad tu man pasaki. Ir tāds doktors Joe Dispenza, un viņš ir sarakstījis grāmatu Becoming Supernatural. How common people are doing... How common people... This is audible. How common people... are doing the uncommon. Nu, tātad, kā parasti cilvēki dara neparastas lietas. Ja, viņš māca par to, kā vispār veikt šīs te meditācijas, kā sevi ieklausīties, kā sevi sajust, kas ir HeartMath Institute, ko viņi ir atklājuši, kā sasinkronizēt savu sirddarbību, kurā izrādās ir, sirdī ir atklāta, kad ir neironi iekšā, tātad tur ir daļa mūsu smadzeņu. Ja? Tātad mums ir jāsasinkronizē, lai mēs būtu pilna prāta. Nevelti, senie cilvēki teica, domā ar sirdi. Jā. No kurienes gan tas var nākt, vai ne? No pieredzes. Un tur tā lieta, sirds pieņem lēmumu, prāts ir instruments. Prāts ir tas, ar ko tu noslīpē šo te ideju, kur tu atrod variantu kā un ko, bet sirdī ir tai, no kuras ir jānāk ideja, un sirdī ir jābūt tai, kur pieņem galu lēmumu. Nu tā. Tad ir Dave's Asprey Superhuman, ļoti vērtīga grāmata no sena filozofa Senekas, On the Shortness of Life, jeb, kā saka, dzīves īsums. Ja? Tad ir viena ļoti interesanta un vērtīga grāmata par ģenētisko kodu un tā saturu, ja? Kas, ko ir sarakstījis Marks Volins, ar Y rakstās. It didn't start with you. Ja tas nesākās ar tevi. Protams, mūsu ģenētiskajā materiālā ir ļoti daudz informācijas, kuru ir nodevuši mums mūsu senči. Tā ir skaitā nepareiza informācija, tā ir skaitā viņa kļūdas, emocijas, pārdzīvojumi, traumas un visas šīs lietas tiek mums nodotas tīrts ar ģenētisko kodu, kā materiāls, kuru atšķetināt tālāk. Un interesantā kārtā šajā grāmatā ir viens tāds interesants secinājums, kurš tiešā veidā netiek pateikts, bet, ja tā padomā, tad izklausās loģiski vismaz man par to, ka mums šis te neapstrādātais materiāls tiek nodots tālāk nākamajām paaudzēm, lai viņš tiktu apstrādāts līdz galam. Tātad, faktiski, mans uzdevums ir nevis atstāt atkal nākamajai paaudzē veselu čupu neapstrādātu materiālu, kur viņš nesaprot, kas ar viņu notiek un kāpēc, jo viņam it kā nav nekāda sakara ar šo materiālu. Izņemot to, ka viņš nācis ir no tādas vēstures, tad mans uzdevums ir atrisināt šīs lietas. Izlabot sevi. Izlabot tās lietas, kas man ir nodotas ģenētiskajā materiālā. Un atkal mēs atgriežamies pie senčiem. Ja notiek pārāvums, tieši tā. Un tie mazbērni ar vecvecākiem nekomunicē, tad viņi saņemot to informāciju, viņiem trūkst iespēja, kā viņi apstrādā. Tikā pieķerties, jā. Un arvien mazāk paliek, viņi paliek ļoti daudz informācijas, un viņi ir bezspēcīgi, gal galā, nu kā man tikt ar to galā? Pazūd kompas. Bet un tajā brīdī, kad tev ir informācijas pārbagātība, un tu nezini, kā atšķirt graudus no pelavām, ja tev nav šī te fona, kas tev kā atsvars tur kaut kādā centrā, tad nomaldīties šobrīd ir tik viegli, tāpēc, ka to mēs redzam sabiedrībā visapkārt. Stāsta par kaut kādiem reptiloidiem, vēl sazin kādām brīnišķīgām lietām, jā, nu tu kaklu var nolaust. Bet nu jā, un tad vēl viena grāmata ir tāds Yuvals Noah Harari, tā grāmata Sapiens, ko es teicu. Jā? Nu, tā arī ir ļoti, manuprāt, vērtīga grāmata, ko izlasīt. Man vēl ir daudz, man izpratni par atpūtu, tas ir noklausīties kādu Harvardas lekciju vai kaut ko tam līdzīgu. Sapsi, tu arī minēji, jā, ka ir grāmatas, kuras var izlasīt, ir grāmatas arī mūsdienās, iespējams, arī audio formātā. Jā, tā kā man ir grūtības ar lasīšanu tīri vizuāli apsvērumu dēļ, cik es saprotu, man kaut kādā mazākā mērā disleksija sanāk.
Bet viegli ir klausīties. Un tad ir vēl tāda brīnišķīga lieta, ka tu vari uzlikt divreiz ātrāk. Un es lielā tempā varu iziet cauri grāmatām. Un, nu, grāmatas, es pret grāmatām attiecos kā pret draugiem. Man grāmata ir kaut kas nevis, ko es vienreiz izlasu un nolieku plauktā, lai viņi, kā saka, noput, bet es pie viņas atgriežos, jo viņā bija tāds un tāds padoms tādā un tādā tēmā. Un līdz ar to man viss šīs grāmatas ir, es viņas pa divām, pa trim, pa četrām reizēm esmu klausījies, un tad tas pātrinājums palīdz, jo es zinu, nē, šitajā te sekcijā bija tas, un tad es, un šito man tagad vajag, kā to praktizēt, tur bija tā atbilde, un tad šitais psihologs uzrakstīja šito, un tajam resursā es redzēju šito, un tad tu salīmē to bildi kopā, un nopraktizē, nu, tā kā paprovēm, pasties, kas sanāk, kas nesanāk, kāpēc, kur atkal avots, parunā ar to cilvēku, ar kur tev nesanāca, kāpēc nesanāca, jā. Bieži vien grūti tur ir uzkāšanās, tāpēc, ka bieži vien cilvēks nesaprot, kāpēc tev tik ļoti interesē, nu, nesanāca, līdz mieru, davai vienkāršāk, jā. Bet tas vienkāršāk ir, tā kā reiz, tas klupšanas akmenis. Jo Steve Jobs baigi forši pateica. Viņš teica, ja tu gribi pēc iespējas vienkāršāk, tev ir jāiet pēc iespējas dziļāk, sarežģītāk un žausmīgāk, tad, kad tu tam visam būs izgājis cauri, tad tu vari beigās pēc tā visa iedot vienkāršāko un saprotamāko. Paldies vēl liels par sarunu. Dargais skatītāji, mēs ar jums tiksimies jau pavisam drīz nākošajā brīvu studijas raidījumā. Un jāsaka, es nezinu, kas to teica, bet taisnība jau būs tam cilvēkam. Viss ģeniālais ir vienkāršs, bet ne viss vienkāršais ir ģeniāls. Domājiet, mīliet sevi un vediet savus mazbērnus pie saviem vecākiem, lai viņi pēc iespējas vairāk pavadu laiku kopā ar viņiem. Tad laimīgāk būsiet jūs, laimīgāk bērni un arī vecvecāki zinās, kam nodot savu dzimtas bagātību. Uz redzēšanos un tikšanos jau kādā no nakšiem redzīmiem. Atā! Atā! Elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo. Tīrākas elpas mums nebūs un nav.